Re, viss ēters ir te! Rīgas namu pārvaldnieka apsaimniekotajās daudzdzīvokļu mājās apkuras sezonā par 1 līdz 2 grādiem paredzēts samazināt apkuras temperatūru. Galvaspilsētas iedzīvotāji to uztver ar dažādām emocijām, jo viss būšot atkarīgs no tā, cik barga būs ziema. Temperatūras samazināšana pēc apsaimniekotāja aprēķiniem ļaut ietaupīt izmaksas par 5 līdz 10%. Un plašāk par to stāsta Krišs Kairis. Rīgas namu pārvaldnieku plāns samazināt apkuras temperatūru apsaimniekoties dzīvokļos saistīts ar energoresursu nepietiekamību un augstajām cenām. Uzņēmumā stāsta, lai gan risinājums sniegs iedzīvotājiem iespēju ietaupīt, tam ir arī savu paredzamie trūkumi, kas saistīti ar Rīgas daudz dzīvokļu namu stāvokli. Tā galvenā problēma, kas ir visvairāk saistīta ar to, ka šīs apkuras sistēmas ir gan tehniski, gan morāli novecojušas, un šo te padomu laika apkuras sistēmu regulācijas iespējas nav tādas, kā mēs šobrīd vēlamies, un tādas, kā tas ir, teiksim, jebkurai normālajai jaunceltnē, kas ir uzbūvēta relatīvi nesen. Pat labam spēkā esošie ministru kabineta noteikumi par dzīvojamās mājas apsekošanu, tehnisko apkopu un kārtējo remontu paredz, ka apkuras temperatūra dzīvokļos nedrīkst būt zemāka par 18 grādiem. Ekonomikas ministrija ir izstrādājis grozījums regulējumā, kas visā valstī šogad paredzētu temperatūru dzīvokļos samazināt līdz 19 grādiem. Grozījums valdībā varētu izskatīt jau nākamnedēļ. Vienlaikus ir plānots saglabāt iespēju, ka dzīvokļu īpašnieki varēs lemt par augstāku gaisa temperatūras nodrošināšanu, ja uzskatīs to par nepieciešamu mājas eksploatācijai vai iedzīvotāju veselības un pašsajūtas nodrošināšanai. Panorāmas aptaujātajiem rīdziniekiem ir dažādas domas par iespēju samazināt dzīvokļos apkuras temperatūru. Es neesmu salusi līdz šim. Katrā ziņā, ja es būs stipri lētāk, varbūt, ja būs augstas laikas sildītāju, jo man ir mazi bērni un salt nevar. Es nezinu, ko nozīmē 1 grāds, vai es to jutīšu vai ne. Nav jau variāma, jo gāzi iespējams, ka nemaz nav tik, cik vajag, ja? Un ko tur vēl jautāt? Vismaz, ka tā kā tagad ir vēl kaut cik ciešami, ka vēl, kas tur vēl būs. Viss jāsalst, nu lai viņš izsalst, pareizi. Var arī kāds grādi būs mazāk. Es domāju, tas ir personīgi man, bet kam ir mazi bērni un tam līdzīgi, vai ar veciem cilvēkiem droši vien, viņiem prasās lielāks tas siltums, tas ir katram individuāli. Siltuma uzņēmuma asociācijas valdes loceklis Valdis Vītoliņš norāda, ka vecu ēku apkuras sistēmas nevarēs nodrošināt to, lai visos dzīvokļos būtu vienāda apkuras temperatūra. Pastāv risks, ka ja māja nav sabalansēta, tad varbūt, ka kādā dzīvokļa temperatūra samazināsies vairāk, kaut kur mazāk. Jā, kaut kur būs labi, kaut kur būs pārāk vēss. Jo arī bez šādas temperatūras samazināšanas mēs jau šobrīd redzam, ka dzīvokļos ir dažādas iekštelpu temperatūras, kas proporcionāli arī mainīsies tad, ja mēs veiksim centralizētu temperatūras samazinājumu šajā individuālā siltummezglā. Rīgas namu pārvaldnieku pārstāvis skaidro, ka pirms apkuras sezonas sākuma mājokļu īpašniekiem vēl ir iespējams kopīgi lemt arī par individuālu siltummaksas sadalītāju jeb alokātoru, kā arī par stabilizātoru ierīkošanu, kas ļautu samazināt rēķinus. Vienlaikus ar aktīvi jādomā arī par saviem individuālajiem paradumiem, lai taupītu energoresursus, piemēram, pareizi veidinot telpas. Krišs Kairis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.